Mēs varam redzēt gājēju pārēju, kas ir regulēta, tas nozīmē Luksoforumu, bet braucam skatīties tālāk bēdīgi slaveno Jūrmalas megaprojektu kompetences virsotni dubultu satiksmes mezglu. Jā, atkal ir būtisks apdraudējums gājējiem, gan lieliem, gan maziem, un tas ir diezgan biedējoši. Šeit mēs redzam jauno Luksoforu, ir redzam gājēju pārēju zīme, taču viņa ir neregulēta. Es atgādinu, ka pēc būtības nedrīkst būt uz ceļa ar divām joslām vienā virzienā, neregulēt gājēju pārēju. Bet pats trakākais, kamēr nav palaisti jaunie Luksofori, ir jau apstādināts vecais Luksofors, kur šeit bija gājēju pārēju. 8.09. tur piestāja skolēnu autobusu, kad ir vēl tumšs. Te ir atkal jaunais Luksofors, bet arī nav palaists. Tā ir neregulēta gājēju pārēju šobrīd. Jā, zīme ir, bet paskatīsimies, kā tā zīme izskatās 3. decembrī. Tas ir šodien. To zīmi jau nevar redzēt, jo ir aizputināts. Tā ir jauna vieta, Luksofors nestrādā. Un te ir jāiet pāri cilvēkiem apgrūtināts redzamības apstākļos. Nu nevarēja noņemt to vienīgo regulēto gājēju pārēju, kamēr nav palaista jaunā. Un kurš par to atbildēs? Neviens, jo visiem Jūrmalā ir po. Gan Truksnim ar Zaļo zemnieku savienību, viņam ir nekompetences paraugs stunda, ieliekot šitos te dārznieks pa projektētājiem, un liktens ar Igatu jau mēs redzējām iepriekšējos video, un tagad šis tiešām ir jānotiek traģēdijai, lai cilvēki saprast, ka tas apdraud vienkārši dzīvību, attīstības pārvalda arī klusa. Bet ja tev patika šis video, lūdzu spied like, un ja gadījumā vēl neesi mūsu kanāla abonents, tad piesako i auto.